All right, here we go. This is the masterpiece, what we've been working on for the past year. Second series BMW F22 chases called Eurofighter. Mēs jau desmit gadus būvējam mašīnas. Daudz mašīnas apmēram ir kaut kādas, nu, 3, 4, vēlams 5, 6 gadā apmēram mēs uzbūvējam. Un ar katru mašīnu, protams, kad mēs paliekam stiprāki, gudrāki, zinošāki. Principā, kad krita izvēle šim modelim, BMW sērijas modelim konkrētajiem, tas bija labs izaicinājums, jo pirmkārt bija interesanti nonākt līdz tam, kur mēs viņu ņemsim. Šāda tipa mašīna, jo viņa praktiski ir jauna mašīna, viņa ir jāpērk veikalā. Tas interesantākais ir tas, ka nu, mēs izlēmām beigās nopirkt šeit pat Latvijā no BMW salona, pilnīgi jauna mašīna. Nu, viņa gan bija kā demo mašīna, tāpēc viņai bija super mazs nosprējiens, bet nu, jebkurā gadījumā tas bija ļoti interesanti šeit iestumt jaunu mašīnu un sākt zāģēt. Tādā sakrā, ka šī mašīna ir pilnīgi jauna, viņai nevar neko nopirkt no sporta detaļām un tā skaitā arī saucamā body, tas ir nu, ārējais izskats. Un, protams, ir tik pieņemts lēmums, ka tas visi pašiem jāražo. Tagad tās tehnoloģijas ir gājušas priekš, un mēs arī kā auto būvētāji tani gribam visā ielikt. Un, protams, ka mēs to mašīnu zīmējām datorā. Ir pavadītas daudz, daudz stundas kopā ar modelētāju, zīmējot visas tās līnijas, strīpas, visu to, kādu viņi varētu mēram izskatīties. Mans draugs sens Valdis, kas strādā Hgk, iepazīstināja ar Harry, stāstot, ka viņiem padomāja šāds grandios projekts. Man pat nelikās, ka es varētu tur ņemt kādu dalību vai varētu kā palīdzēt. Darbs bija diezgan izaicinošs, jo viens ir uzzīmēt smuku bildīti, lai viņi izskatās kaut kādā rakursā labi. Otrs bija milzīgs izaicinājums strādāt ar pašu formu, lai tā būtu arī funkcionāla un reāli darbotos ar pašu auto. Diezgan lielas pūles tika ieguldīt pašu mašīnu, skanējot 3D telpā, un paredzot, kā viss kustēsies, kā darbosies, un pielāgot formas, lai tās labi izskatās no visiem rakursiem, gan arī funkcionāli, lai gaisa plūsma, pareizi plūsma no sāniem dzesētu tehniski radiators novietotos aizmugurē, gan arī nosektu ar formu, paplašināto ritaņu bāzi, kas ir izteikti drift mašīnās. Protams, viss tas bija dizainiski jāsavieno, lai tas arī izskatītos iespaidīgi. Visas tās lietas, ok, viņas ir datorā, bet viņas jau jādabūt dzīvē cietajā ķermenī. Un tad atkal ir tehnoloģija jūra, kas ir saucās 3D frēzēšana, kur no speciālām putām tiek visas tās detaļas izfrēzētas. Kad tas viss tiek izfrēzēts, tad atkal tas viss tiek no tā ņemtas formas nost. Un formās tad beigās tiek gatavais produkts taisīt. Runājot par to, kas ir palicis oriģināli šai mašīnai, protams, tā ir virsbūve, kurai tas stipri apzāģēta, bet nu, viņa tur ir. Tad ir oriģināli izpildījumā ir durvis palikušas no ārpuses. No iekšpuses, protams, ne. Un, tā ir saucamie pusrājumi priekšējā un aizmugurējā. Pārējais viss ir pilnīgs kastums. Mēs kaut kā mēģinām pieturēties pie tā, ka tai mašīnai ir jābūt ātrai, vieglai, izturīgai un vizuāli baudāmai. Tie ir tie četri aspekti, kas ir nu, ļoti svarīgi. Ja tos visus veiksmīgi saliek kopā, nu, tad tas ir superkārts.